Sveicināti, godājumie tautieši! Sveicu jūs 2004. Gada nogalē, un šo es filmēju ar savu jauno Sony FX1 video kameru, kas maksāja 4000 eiro, un ir tikko nu pat jauna iznākus un filmē fantastiskā 1080 izšķirtspējā, gandrīz Full HD. Wow! Jā, es zinu, mazliet baltā balanss ir off, man ir tikai manuālais fokus, es nezinu, kas ir asumā, es nevaru saprast, kas ir asumā, toties strādā zooms, bet to es tagad nevaru parādīt. Un ir ekrāniņš liels smuks, kur es redzu kaut kādu kļūdas paziņojumu, un var sakot, ir kaut kādi gļuki. Bet patiesībā šobrīd ir 2023. Gada nogale, attiecīgi šai kamerai ir pilni 19 gadi, bagāta pieredze aiz muguras, ko tā kamera ir pieredzējusi. Bet ko nu es te runāšu, es jums parādīšu šo jauno kameru. Jep, redz, kur ir profesionāls korpus, ja, grozāms ekrāniņš, redziet, viss darbojas, kaut kāda iekšā ir stabilizācija, te mums ir kasetes, var ielikt, ja, ziniet, kas ir kasete? Un te mēs varam ierakstīt kaut ko, un pēc tam optimistiski atskaņot, aizdaisam ciet. Jā, ir pagājuši 9, nu gandrīz 20 gadi, nu 19 šai kamerai, kamēr viņi iznāca tirgu, un šobrīd mums ir pieejamas šādas digitālās versijas, bet šī kamera ir atzīmēta Sony mājaslapā kā milestones, kaut kam ļoti, ļoti superīgam, un šī ir viena no lielākajām izšķirtspējām 1080x1440, ko jūs varat dabūt iekšā analogā kasetē, un ja jums ir draugi ebajā un ārzemēs, jūs varat dabūt to digitālo interfeisu. Nezinu, kur palika, jūs varat dabūt digitālu kastīti, ar ko šo jūs varat dabūt iekšā kaut kādā digitālā formātā, kā jūs to skatījāties pirms brīža. Es to kastīti gaidīju nedēļas divas laikam, kamēr tā beidzot atnāca vai pat vairāk, un tad es dabūju šeit analogo signālu caur HDMI iekšā pulti, un jūs to varēju ierakstīt, es nezinu, kā tas izskatās šobrīd. Kaut kas te nestrādā, kaut kas gļuko. Bet tā ir fantastiska lietiņa, ja, re, kur ir mikrofons, te var piespraust vēl kaut kādus mikrofonus klāt, ja, un tas ir tāds, nu, tas pat nav profesionāls, tas tolaik bija tāds nopietnis amatieru aparāts, ar kuru var filmēt. Skatumeklētājs laikam nestrādājas, neesmu atradis, kā to ieslēgt. Un mums ir objektīvs 1.6, mums ir 3 sensoru bloks, kas vajadzētu nodrošināt fantastiskas krāsas, bet kā tas ir pret šodien, tas ir cits jautājums. Kāpēc es vispār par šo hobiju runāju? Es padomāšu. Tāpēc, ka tas ir forši, vecās tehnoloģijas ir kaut kā interesanti un forši. Man patiesībā ir vēl viens fantastisks gadījums no Sony. Vēl viena Sony rokas kamera, kur arī ir te ir parastais CCD sensors, un te ir cita kasete, un te ir arī atlokāms ekrāns, kas ir tā kā rokas kamera un tāds rokas filmējamais. Šo es nevaru dabūt kopā ar savu digitālo kasti uz digitālo signālu. Man ir jāpadomā, kā to atrisināt, bet principā arī šis darbojas. Te ir zūmiņš un te ir zūmiņš. Un šis ir tādas jaukas vecas tehnoloģijas, kuras parasti kāds izmet ārā un lēti pārdod. Bet, kā jūs redzējāt, filmēt vlogus var arī ar šo kameru. Un, nu, godīgi sakot, Sony pasaulē nu, īsti nekas ērtāks par šo nav izdomāts. Man ir gadus 11 jaunāks modelis šeit augšā, Sony ZV-150, ar ko es filmēju visādas detaļas, kas izskatās precīzi tāpat kā šitas, tikai raksta atmiņas kartē ar 4K izšķirtspēju un vēl ir XLR un tā tālāk. Bet, rekas te par meņu, te ir daudz podziņas, te var visu spaidīt, un tur ir uzraksts Sony un uzraksts Karl Zeiss un tā tālāk. Kāda ir stāsta morāle? Jāpadomā atkal, bet ir vecās foršās tehnoloģijas, kas bija jau pirms 20 gadiem izdomātas ērtas, super parocīgas, un tās strādā, un šis interfeiss īsti nav mainījies, un šīs tehnoloģijas īsti nav mainījušās pa pēdējiem 20 gadiem. Attiecīgi, mēs varam to visu lietot. Es sapratu, ka es neesmu skaņu ieslēdzis. Tagad dzirdat labāk? Super! Nu, lūk, tātad nemetiet ārā. Ja jums ir mājās, varbūt paši nefilmējiet, bet varbūt kādam tas noderēs. Jo šai kamerai un vēl arī šai, ka ir divreiz mazāka izšķirtspēja vai četreiz mazāka, ir savdabīgs, interesants look, tas ir izskats, ja, tas video izskats ir
ļoti īpatnējs, un varbūt nevienmēr mums vajag to super dzidro, super aso, kas man patīk, rekur, Sony ZV-E1, 20 gadus vēlāk, superīgs, ass, izskat, 4K, tur viss ir detalizācija, viss. Un šis pie tam ir lētāks, nekā tas bija, kad šis iznāca. Šis komplektiņš maksā ar objektīvu kaut kā 3000, šis maksāja 4000, ja nekļūdos, bet cenās inflācija un tā tālāk. Jā, vecām tehnoloģijām ir savs šarms, ir savs stiliņš, ir tas īpatnēji tā bilde, krāsas ir īpatnējas, mazliet savādākas nekā šodien. Un es nesaku, ka es tagad pārslēgšos pilnībā vlogot ar šo kameru, kaut gan to var darīt, ja redziet, var aplocīt ekrāniņu un var sevi filmēt, bet un te ir labs mikrofons patiesībā iekšā, bet tas ir interesanti. Tālūk, tātad iepazīstinu ar savu jauno FX1, E, Sony, es nezinu, ko tas nozīmē, un šī kameriņa darbojas, un ir baigi foršais papildinājums, ko es varu nolikt blakus, tur, nezinu, plauktā, bet patiesībā šo var taisīt visai interesantus projektus. Tā kā, ja jums ir tādas kameras, nemetiet ārā, pafilmējiet vai ielieciet pārdošanā, jo šobrīd ļoti, ļoti daudz cilvēki atrada kaut kādu interesantu pogu. Ok, nezinu, ko tas nozīmē, jāizlasa instrukcija. Ir daudz cilvēku, kuri kaut ko šobrīd ar šiem vecajiem dzelžiem lūžņiem taisa, un kāds varbūt to izmisīgi meklē, kur šobrīd varētu dabūt tādu kameru, lai uzfilmētu kādu foršu mākslas projektu interesantu, ņemiet par labu, es iešu spēlēties tālāk.